Kā jau iepriekšējās divās prezentācijās, gan Laima, gan Dana jau pieskārās šim te jautājumam, kad pirmais solis uz zaļāku saimniekošanu ir atkritumus neradīt vispār. Un bezīpakojuma veikals tad arī ir brīnišķīgs veids, kā tos atkritumus neradīt vispār. Jā, un es padalīšos šodien īsi ar mūsu veikaliņu pieredzes stāstu. Mēs neesam ne pirmais bezīpakojuma veikals Rīgā, neesam pēdējais, ne arī Latvijā. Rīgā šķiet mēs esam ceturtais, pirmais Daugavas kreisajā krastā. Un Latvijā, nu jau, kas to vairs var saskaitīt, man liekas, jau 10 ar plusiņi ir katrā pilsētā. Man tas liekas riktīgi superīgi un riktīgi forši, ka gandrīz katrai pilsētā jau drīz būs savs bezīpakojuma veikals. Nu jau, un es nekautrošos teikt, mēs atvērāmies tādā kā riktīgā bezīpakojuma bumā. Šādi mēs atvērāmies, un kāpēc es izvēlēju šīs bildes, lai jūs saprastu, mums bija atradām tā, ļoti ātri 4 mēnešu laikā no idejas līdz veikala atvēršanai mēs tikām, un dienā, kad mēs bijām gatavi vērt durvis, mums veikalam uzlika šādas stalažas, un viss man bija asaras acīs, vai neviens mūžā nenāks, neviens mūs nekad neatradīs, bet... Cilvēki nāca un nāca ļoti daudz, un šis te vispār nebija šķērslis, nāca uz šo te bezīpakojuma veikalu, mūs atrada un pie mums brauca. Nu, un tas nozīmē, ka cilvēku interese bija un ir vēl joprojām tiešām milzīga, un cilvēkiem rūp šīs lietas, kā tos atkritumus ikdienā samazināt. Nu jā, tagad bilde ir daudz skaistāka, tagad mēs izskatāmies šādi. Tad atbildēšu vēl uz to jautājumu ļoti daudz. Pašā sākumā prasīt tiešām, vai Rīgai ir nepieciešams vēl viens bezīpakojuma veikals mums, tak jau ir. Man atbilda gan toreiz, gan tagad ir jā, viennozīmīgi mums ir vajadzīgs. Tāpēc, ka, nu, pirmkārt, kā katrai pilsētai, katram reģionam, nav tā, ka visi Latvija tagad sadalīsies mazā grupiņā un visi zaļā dzīvesveida interesanti brauks uz vienu veikalu. Tā mēs atvērām vēl vienu bezīpakojuma veikaliņu Latvijā Āgenskalnā. Un tie lielākie izaicinājumi, ar ko mums ir nācies saskarties, pastāstīšu īsti par to. Sākumā es atbildēšu, ka mums nav nekādi izaicinājumi bijuši, visi ir baigi forši, bet ja tā padomām, tad tomēr ir. Un izaicinājumi ir joprojām katru dienu, jo es pieņemu, ka šajā seminārā ir tikai tādi cilvēki, kur to saprot un kuriem viss ir skaidrs, bet joprojām katru dienu mums nāk ļoti daudz cilvēki, kuriem šis nav saprotams. Un joprojām ir jautājumi par likšanu kabatās, un tad tas vislielākais izaicinājums ir iemācīt cilvēkiem un pastāstīt, ka šī paradumu maiņa nav nekas sarežģīts, un ka tas ir iespējams, un ka tas ir ērti, un tas ir viegli, nevis tas ir liekas apgrūtinājums, un ka tagad tev būs jāmaina pilnīgi visa sava dzīve, lai varētu iegādāties atkritumi pārtika bez iepakojuma. Un tad nākamais stereotips, ar ko visbiežāk saskarās bez iepakojuma veikali, ir tas, ka bez iepakojuma veikalos viss ir dārgi, es to nevaru atļauties, tas ir domāts tikai bagātiem cilvēkiem un kaut kādiem izredzētajiem. Bet lielākoties tas ir tā, ienāk veikalā cilvēks, viņš nostājās pie visdārgākās pozīcijas veikalā, viņš atrod kaut kādus žāvētos bioloģiskos ananāsus, ierauga cenu 32 eiro kilogramā, mati paliek sirmi, visi ir slikti, visas bēg projām. Protams, mēs tā varam darīt, bet tad ir šis, jā, tev ir viņš katru dienu jāizglīto, tev ir jāizstāst. Nē, bet paskatieties, paņemiet, cik jums vajag garšvielas, ielieciet tik pienu vai tik pupiņas, cik jums vajadzēs attiecīgai ēdienreizai. Un tad lielākoties, kad izsiršot kasas čeku, ir tāds, jūs visu pieskaitījāt. Tā kā jā, tas ir katru dienu mēs joprojām ar šo te izglītošanu nodarbojamies un izskatās, ka ar panākumiem, jo īstenībā pēdējā laikā arvien retāk manam šo te skepsi un dīvainos jautājumus. Un jā, turpinot par šo pārtikas atkritumu samazināšanu, ja nemaldos, es tagad precīzus ciparus no galvas nezināšu,
Iespējams, Laura nākamajā prezentācijā, ja viņa klausās, varēs pateikt precīzāk, cik tad liels ir tas procents, cik procenti no pārtikas tieši tiek izmesti miskastē pasaulē katru dienu. Nu, lūk, un šī bezīpakojuma iepirkšanās ir veids, kā tos atkritumus samazināt. Tu aizēji iesver tik, cik tev ir nepieciešams vienai ēdienreizai vai nedēļai, un neveidojās šie liekie atkritumi, kuri pēc tam nonāk miskastē. Nu, un tad nākamais, ko es pastāstīšu, kāpēc vēl bezīpakojuma veikali ir ļoti forši, un tie ir piegādātāji. Te arī mums mēs nebijām nekāda censoņa, un tur ir jāsaka paldies Burkai, Turzai, Zero veikalam un Iber LV. Laikam neatceros, vai vēl kāds bija pirms mums. Kuri šo te skaisto taciņu jau bija ieminuši, jo tad, kad mēs meklējām piegādātājus un viņu uzrunājām, mums bija tieši, jā, lūdzu, mēs gribam, mums tā patīk bezīpakojuma veikali. Un es pastāstīšu arī, ka pēc, lūk, šeit bildītē jūs varat redzēt smaidīgo Raimondu, kādas izskatās viņa kasti, kas tiek vests uz bezīpakojuma veikali no graudu spēks ar tas ir radziņiem saliktiem vienkārši kastē, un tad blakām ir bildes ar katru maizītī sapakotu atsevišķā iepakojumā, kas ir gan resursi, darba spēka, gan nauda, gan viņu laiks. Tā kā jā, piegādātāji mīl bez iepakojuma veikals ļoti. Man šķiet, ka visi. Varbūt tur ir daži izņēmumi kaut kādu produktu, kā piemēram maltas ķiploku pulveris, kuram ir ļoti sarežģīti bez šīta plasmasiņa apkārt, bet lielākoties, jā, ļoti pozitīvi visi uz šo te skatās. Un tāpat arī pircēji. Es meklēju bildes, lai uzlikt, parādīt, kāds ir tipisks bezīpakojuma veikala pircējs. Un tad es sapratu, ka ja pirms gada tas bija ļoti vienkārši izdarāms, jo es varēju ļoti viegli noraksturot, kas tad viņš īsti ir. Tagad mums tāda vairs nav, un tā ir vēl viena pozitīvā tendence, kas ir ļoti mainījusies. Ja pirms gada tā bija jauna ģimene ar bērniem vai jaunieši, skolnieki, tad no vecākajām klasēm vairāk. Ģimenes ar bērniem vai jaunieši. Tad tagad tas ir ļoti, ļoti mainījies. Es nezinu, varbūt tas ir tāpēc, kad mēs esam tāds reģionāls veikaliņš, un tad mums nāk apkārtējie cilvēki no rajona un no blakus mājām, un mēs esam tuvākais, izdevīgākais un tā tālāk, bet šis te pircējs vairs nav tāda konkrēta bilde, jo viņi ir ļoti dažādi vecumi, dažādi dzimumi, pat tautības, viss, un man liekas, tā ir vēl viena ļoti pozitīva tendence, īpaši uz vecāku gadagājiem cilvēkiem, kuri bija tie tieši, kas nostājās un bļāva, cik viss ir dārgi, arī, nu jau ir, arvien biežāk manāmi iepērkamies bez iepakojuma. Tas te ļoti pozitīvi vēlējos to izcelt. Un. Mazliet arī pieskarsimies tam, kā tad bez iepakojuma veikaliem iet tagad. Tagad ir ļoti daudz, kas savādāk. Šī te pandēmija, protams, ir ieviesusi savas korekcijas, īpaši ar šiem te jaunajiem noteikumiem. Mēs visu laiku cīnījāmies par to, lai viss ir bez iepakojuma un mazāk atkritumu. Un tad pēkšņi vienā dienā visam ir jābūt iepakotam. Visam ir jābūt iepakotam. Vai arī ir jāizsniedz pārdevējiem. Bet nu nav tik traki, mēs mēģinām, daram, ko varam. Un darbojamies tā, kad vienkārši pārdevējs cilvēku vietā visu sasver, bet, protams, arī mums vairs nav tik vienkārši, un arī šādi tad ir nācies atkāpties no saviem principiem un standartiem, un tas iepakojums šobrīd parādās krietni vairāk. Bet tomēr es domāju, ka bezīpakojumu veikalu ēra nav beigusies, un cerams, ka arī nebeigsies, jo es arī ar lielu prieku klausos visu šīs te iepriekšējās prezentācijas un ļoti gaidu arī nākamo. Un es ticu, kad, un redzu, kad ir ļoti daudz šie te entuziasti un cilvēki, kuri tiešām saprot, cik svarīgi tas ir īpaši tā pārtikas atkrituma samazināšana. Un bezīpakojuma veikali ir tas veids, tas pirmais solis, kā to viss vienkāršāk izdarīt. Iesaku visiem apskatīties kartē, kurš ir tavs piemājas tuvākais bezīpakojuma veikals, un ja ne reizi neesi vēl mēģinājis,
tad pamēģināt un saprast, ka tas nav nemaz tik briesmīgi un tik sarežģīti. Un darot šo te mazo lietiņu kaut vai, un nenopērkot trīs lietas iepakojumā, un tad padomājot, cik gadā ir dienas un cik reizes tu nenopirksi šos te iepakojumus, ir ļoti palīdz vizualizēt šo te kaudzi, to atkritumu, kas rodas tev priekšā. Un padomā, kad tā ir tava kaudze, un ja vēl tu paņemis līdz draugu un radiniekus, un tad saliekot visas šīs lietas kopā, tad tā kaudze ir diezgan iespaidīga, kuru tu var samazināt, izvēloties atbildīgāku pārtikas iepirkumu veidu. Nu jā, tā kā aicināšu visus doties uz bezepakojumu veikaliem. Paldies, Niki, tev par pieredzes stāstu un jauko prezentāciju. Daudz interesantu bilžu, tu jau mēģināji raksturot to pircēju. Varbūt te ir tāda top statistika, kas ir tie biežākie pirkumi, ka tā pieprasītākā prece Zero Waste veikalā. Vai tas ir sasaucās ar parasto veikalu līdzīgi, vai ir tomēr kaut kādas tās aktuālās preces? Mums noteikti tāds viens no absolūtiem hītiem, smieklīgi varbūt, vai nē, bet ir bioloģiskie želejas lācīši bez želatīna, un ir piedzīvotas pat situācijas, mums viņi ir beigušies, un piegādātājs vēl ir ceļā, un lācīši nav ieradušies, un bērns raud pie veikala, un viss viņš projām neies. Tas ir tāda top rece. Ļoti labi mums iet, vispār šie te našķi. Ok, un tagad es nezinu, kā maiznīca Lielzars ar to tiek galā, bet pie mums ir tās piparkūkses ar balto šokolādu. Tā šī ir šī brīža absolūtā top prece. Bet bez tādiem našķiem tie noteikti būtu klasiskās lietas, rīsi, griķi, makaroni, eļas, arī augļu dārziņi un cietie šampūni. Jā. Tieši jau pieminēja tos Ziemassvētku piparkūkas. Kā varbūt pie tevis var iegādāties arī kaut kādus ziemas vēl atsevišķus bez piparkūkām, Ziemassvētku našķus, ar ko iepriecināt savus tuvos? Jā, mums ir ļoti plaši našķu klāsts un ir speciāli arī Ziemassvētku. Mums ir Ziemassvētku tādas bumbiņas, piparkūkas, dažādas piparkūku mīklas, bet vispār našķi ir ļoti daudz un visu var nopirkt pa vienam, ja negribas pirkt daudz, bet nopirkt vienu pagaršot, tad zināt, kas patiks vislabāk. Tā, man liekas, tad riktīgi forši bezepakojumu veikalu priekšrocība, kad nav jāpērk kaķis maisā. Zin, kā visu var no sākuma notestēt un tad saprast, vai tev tas dar, vai tev tas strādā, vai tev tas nestrādā. Un tur arī tie plasmasas paciņas nerodās šādā veidā. Man kolēģi minēja, ka kādu vakar bija gājusi garām veikalam un ļoti smaržojas pēc piparkūkām. Jautājums bija, vai jūs arī uz vietas gatavojat, vai visi tomēr piegādā? Es zinu, kas tas bija. Mums vienu brīdi bija absolūtā topā sojas vasks sveču liešanai. Viņš ir izpirkts un viņš vairs nebūs, jo pasūtīt šobrīd var tikai 900 kilogramus. Tas būs bišku par daudz. Tur var sojas vasks sveču māju uztaisīt, bet nē, tas bija svecītes, es domāju, ko mēs bijām sataisījuši ar kanēļa ētriskajām eļiņām un sojas vasku un plus tās piparkūkas slavenās. Tad droši vien tas tā kombinācija, bet nē, mēs paši netaisam. Tagad gan ir doma, ceru ieviest viņu šīs nedēļas laikā, karstos dzērienus pasniegt. Protams, gaidīsim ar savām krūzītēm. Jā. Labi. Vēl tāds jautājums no skatītājiem, vai var saredzēt, kad arī lielveikali kādreiz pāries uz tādu bezepakojumu principu, vai tas tomēr tāds niša? Tā ir baigā niša, un tur ir pilnīgi cita specifika, un iztēlojoties tos apjomus un iepirkumus, es nezinu, bet īstenībā man jau liekas, ka ir diezgan, viņas jau cenšās kaut vai šie te zaļie maisiņi, ko Rimī piedāvā pa 14 centiem, nē, vai cik tur? Nē, 14 gramiem man jūk, jo es zinu no galvas, cik viņš svar veikalā. Rimī zaļais maisiņš, kaut vai tā lieta ir. Rimī ir šie te rieksti, tie žāvētie augļi. Man jau liekas, ka lēnā garā viņi cenšās kaut ko darīt, bet es domāju, ka tur tas ir daudz sarežģītāk. Nē, es tik tuvu ne ar vienu no lielo veikalu ķēdēm, lai, nu, tā.
mācāt tev tā objektīvi atbildēt šo jautājumu. Bet es redzu tos mazos centieniņus. Nu, dzīvosim, redzēsim. Varbūt tā, nākotnē tā. Arī parādīsies vēl vis kaut kas vairāk. Jautājums arī, vai tos iepakojums, ko tagad izmantojat nu, sakarā ar šo situāciju, vai tie arī ir dabai draudzīgi, vai kāda ir tā situācija? Jā, mums ir papīra maisiņi. Nu, pieņemsim salīdzinājumu tāpat, kā graudaspēks bija iepriekš manā prezentācijā, tad par viņiem arī turpināsim runāt. Tad maize. Iepriekš mēs bezē vienkārši grozā stāvēja maizi, kur var paņemt. Tagad mums katru maizīti ir atsevišķā plasmas. Fui, es atvienojos papīra maisiņā, tajā pašā brūnajā, ko mums veikalā var paņemt, ja nekā nav līdzi. Un negribas likt kabatās. Maizi, jā, laikam kabatā nesanāks. Nu varbūt pa šķēlītiem atsevišķi. Jā, jā, jā. Bet jā, jautājums. Tad viss ir papīra maisiņos, kas nevar būt tāds atvērts vairs. Tad tas noteikums tagad ir tāds, ka joprojām tāpat kā iepriekš mēs drīkstam tirgot visu, kas ir termiski jāapstrādā. Tie ir tie paši rīsi, griķi, makaroni, arī dārzeņi, kas tev ir obligāti jāmazgā pirms lietošanas uzturā. Nu, lūk, un tad visas tās pārējās lietas ir vai nu pa maisiņiem, maize, papīra, vai arī, nu, mēs esam vienkārši pārstūmuši visu veikalu, viss ir vienā pusē, ko cilvēks pats nedrīkst aiztikt, tad ir noņems nost visas lāpstiņas, visas standziņas, un vienkārši ir jāpalūdz, lai pārdevējs to izdara. Pārdevējs katru rītu parakstās, kad viņš ir vesels, un tad viņš to izdara cilvēku vietā. Un pēc katra klienta te nodezinficē visu, un tad nākamais nāk tā. Ir diezgan daudz papildus darbiņš, bet nu, jā, tā ir īstenībā vēl viena lieta, ko es aizmirsu pateikt un gribēju pateikt, kad tieši tagad šīs te pandēmijas laikā cilvēki baidās no bezīpakojuma veikliem, jo tur jau viss ir atvērts, un es gribētu atspēkot šo te stereotipu baili, jo, man liekas, nekur nav tik tīrs kā bezīpakojuma veikalā. Tad ne tikai tagad, pirms tam jau sākot un tagad vēl vairāk, jo vienkārši nav citu variantu. Nu nav, tev ir visu laiku, ir jātīra, es nezinu, visu dienu, pēc katra klienta tu tīri, tu spodrini, tu berzi, tu dezinficē. Es citos veikalos to neesmu novērojis, ka tiek tik pastiprināta kontrolēta tā tīrība. Tā kā nebaidaties, droši var iet uz bezīpakojuma veikaliem, tur tiešām rūpējās par kārtību un tīrību. Vēl jautājums ir par kosmētikas ražošanu. Mm-hmm. Kā radās ideja? Ideja radās manam brālim un viņa sievei, ar ko mēs kopā sākumā atvērām veikaliņu četratā. Un tā ideja radās tā, kad kāpēc nē? jo kāpēc pirkt no citiem, ja mēs, protams, no sākuma nebija jāpamācās, jo par to nebija īsti nekādas saprašanas, bet tā, tieši tik vienkārši viņi arī radās. Skaidrs, jā. Nu, vairāk arī jautājumu man nav. Paldies tev par pieredzes stāstu un tad jau uz tikšanos pie tevis veikalā. Jā. Pēdējais jā. Jautājums, jā. Kā ir ar darba laiku? Darba laiks mums ir šobrīd no 11. Līdz 7. Un darba dienās, brīvdienās no 11. Līdz 5. Tas ir sestdienās. Un svētdienās no 11. Līdz 4. Jā, mēs strādājam katru dienu. Super. Tad došos kādu vakaru ciemos. Nāc, droši. Paldies tev. Labi, čau. Čau.